Labs, Vaiva. Tas bija labs, jā. Howdy, let's get fucking rowdy. Mēs esam atpakaļ ar 20. epizodi. Kaut kas komentāros teica, ka būs žostka šodien. Jā, un vēl kaut kas bija. 21. būs žostka arī, bet 20. jābūt arī žostka. Mums kaut kas tā solīja, es nezinu, vai tā būs, es nevaru galvot, bet tā jābūt. Jebkurā gadījumā šodien mēs izlaižam šo video, un šodien ir īpaša diena kādam pārim, kādam vīram un sievai, kurš iespējams paliek Bīriņu pilī šovakar un skatīsies savā kāzu naktī šo video. Tāpēc, lai jums labs pisiens. Visi aplausi visiem. Sveiciens svētkos, jums, lai jauka nakts, forša diena un vispārējais. Sacīts darīts, gaidam no jums selfiju, un lai ilgi un laimīgi, un līdz ar to mēs sākam ugunsgrēka epizodi. Ilgi neprecīši, vienkārši sāksim, jā? Nu, bīdz čāpsināt pie mikrofona. Ok, let's go, sākam. Rasma pārdzīvo, ka ir pazudis Blumbergs. Aivars uzskata, ka Blumbergs vienkārši slēpjas. Gunāram rodas ideja kļūt par viesnīcas pārvaldi. Es mēr bomži. Es rīvēju Bounty. Nosvinētu Ieviņas dzimšanas. Bueno. Rasma ierodas pie sava dēla Alekša un uzzina, ka viņš grib iegūt savā īpašumā Petersonu viesnīcu. Nu. Viņa uzzina? Man liekas, Laikam, viņa zina jau. Kā Aivars to nezina? Viņš ir blinded by the lights. Viņa ir zēna skaista ar pinču. Tev Aivars jau ir pieņēmis darbā? Man laimoņa vietā. Jā. Nē, es vienkārši nevaru tam noticēt. Kāpēc es par to neko nezināju? Tāpēc, ka es Petersonam piedāvājos kā persona inkognito nedaudz paskatīties, kas notiek viesnīcā no iekšpuses, no ārpuses. Šāds, es Aivaram atdevos, viņam ļauju iebāzt sev iekšpusē, arī no ārpuses. Inkognito viņš ienāca vienkārši bez saistībām 4 puses nometos. Aivars piekrīt, ka tu izspiego viņu viesnīcas darbinieks? Jo tās vecais Blumbergs viss tā bija sačakarējis ar savām afērām, ka tās muļķis viņš vairs nevienam netic. Izņemot tev pilnīgi svešu cilvēku, kur viņš vispār nepazīst. Jā, mammucīte. Tu neesi pamanījusi, ka es māku atstāt labu iespaidu uz cilvēkiem. Tu galīgi nenovērtē manus talantus. Tavs talants? Izņemot muldēšanu, tu neko neproti. Tas netalantīgs kroplis bija. Tā ir atbildīga vieta. Kā vispār Aivars varēja tev piedāvāt tādu postēti? Ar atplastām rokām. Tu galīgi, mammucīte, tu neesi redzējis manas rekomendācijas. Tu neesi redzējis manu juristu. Bet vai Aivar kungam neliktos dīvaini, ka vienkārši Rasma ritīgi ilgi čilo viņa jaunā tā fuika dzīvoklī, numuriņā? Viņam uzvārdi nav vienādi? Viņam ir vienādi visticamāk uzvārdi, viņi ienāk čilo pie viņa šeit stundām. Redzi, kā viņa runāja, teica, ķipa, Blumbergs. Sanāk, viņa ir precējusies ar Blumbergu, bet tas nav viņa tēvs. Tas sanāk, viņam ir cits uzvārds. Skaidrs. Plomu. Ak, Dievs! Tu esi ķēries arī pie dokumentu viltošanas? Mammucīte, nevajag uztraukties. To izvērties ar to mammucīti. Saprot, vienkārši ir jādomā ar galvu. Es taču netaisos te ilgi sēdēt kā pārvaldnieks. Pēc kāda laika es būšu tas, kurš pieņems un atlaidīs cilvēkus. Es būšu tas, kurš pieņems arī pārvaldnieku. Kurš normāls cilvēks nefeiko savu CV vispār? Visi feiko savu CV. Tas ir pilnīgi smurks, ko tu tagad runā. Ja kāds atklās, ka tie dokumenti ir viltoti, un cik ilgi tu mēģinās noslēpt, ka tu esi mans dēls? Pagaid, mammu, viss ir kārtībā. Viņa tas outfits. Tu varētu aizbraukt uz to viesu namu un iekārtot kādu istabu māsai. Kā viņa arī būs? Rīkiņā? Jā. Viņa taču ir slimnīcā. Nē, šodien pat vakarā viņa gulēs nakšņos stabulītās. Vai tā psihā? Netā mana meita? Nosādīja fakta priekšā. Crazy īstenībā. Cray. Nu, viņš bija vienīgais, kas ņēmās ar viņu, tā kā visiem pārējiem jau bija par viņu norakstīja. Nē, tādā ziņā, ka viņai sākās tās problēmas, viņu norakstīja vienkārši, un viņš vienīgais ar viņu vēl tur. Viņa ir jaunāka par viņu, jā? Man liekas, bet es nezinu. Man līdzīgi, jā? Nu, nav tā, ka viņai tikai 12 ir. Nu. Okay. Labi, tad mēs tiksimies pēc intro, jā, atpakaļ. Davai, jā, tā, mēs tiksimies pēc intro. Ar to arī mēs esam atpakaļ. Tu nekur nebrauksi. Tu netrīkst Līgiņu ņemt ārā no slimnīcas. Līgiņu. Viņa ir slima, viņa ir neārstējama slima. Tas ir neprāts. Viņa galīgi slima invalīda.
Kopla, bļaļ. Es aizmirsu, ka viņi toreiz sadūr to slimnīcas māsiņu. Es gribēju pēc pauzē. Bet, mēram, viņam tā pateica, viņš saka, nē, viņš un izliksīs. Viņš tāds. Tā pēdi tos čipšus. Jā. Kad es neatceros to chronoloģiju, bet, mēram, viens saka, ka viņai viss kārtībā, viņš tāds, nē, viņa ir pilnīgi pizdāķi no tādas sērijas. Laimīgi viņa tur arī nav. Tā ir ļoti laba slimnīca, bet mums nav citas izējas. Viņi apdraud citus cilvēkus. Aleksi, tu esi aizmirsis, kā viņi toreiz sadūr to slimnīcas māsiņu? Pirmkārt, tas bija pirms 2 gadiem, un otrkārt līguma. Pirmkārt, tas bija tikai vakar, ja? Aizmirsīsim par to, kas bija vakar. Ir jauna diena. Mēs dzīvojam šodienai. Un otrkārt, kāpēc viņam ir datorsoma, kurā nav dators? Nē, viņam bija dators. Ja? Viņš tur sēdēja ar savu laptopu. Okay. Viņam dators mašīnā. To teica slims cilvēks. Padomāsim loģiski. Mammu, kur viņa tajā slimnīcā varēja dabūt tērauda nāzi? Varbūt viņa kāds mēģina apmelot? Nē, es tam neticu. Es esmu redzējusi viņas dusmu lēkmes. Ko mēs iesāksim, ja viņa atkal kļūs agresīva? Tu par to esi padomājis, tu nekur nebrauksi. Nē, pagaid, viss jau ir nokārtots. Es neļaušu, lai viņa tur paliek kaut dienu ilgāk. Tikai tāpēc, ka tev patīk, ka viņa tur ir iespondēta. Ak, Dievs, man nepatīk, bet mums nav citu risinājumu. Ir risinājums. Izbeidzam šo sarunu un braucam. Es pie stabulītiem tevi izlaidīšu. Es nekur nebraukšu. Tu gribi, lai es tevi ar varu piespiežu? Tik tā kā rūt pret savu māmu. Kas tajā laikā skaties fancy mašīna tāda, ar kur tu varēji dabūt visu pusīti, ķipa? Jo tā kā, es teiktos, mūsdienās tas būtu kaut kāds S klases, ķipa, Mercis trakais jaunais, ķipa, bet... Te jau kaut kāds Audi. Kas tajā laikā būtu bijis tāda, tā kā, wow, tā ir tāda mašīna, ķipa, žosta? Subaru. Nebija. Nē, nu kaut kāds X vēl nebija, tā kā BMW X vēl nebija tajā laikā, jā. Man liekas, 9. gadā X5 vēl nebija. Man tā liekas. Tas man liekas vēl ne. Man liekas. Man tā liekas, pēc Nu, es domāju, ka Fordiņš bija pizdātīs. Jā. Viņš bija 2005. Man ir 4 gadi vecīt mašīnai. Nē, es domāju, ka ir kaut kāds A6 kaut kāds jauns, gan jau arī būtu bijis labs. A6, domā, bija? Bija, noteikti bija. Bija stabili. A6 jau 2001. liekas, kaut eksistēja. A6 Audiks, ja? Kāds S-line A6, ķipa, man liekas, ka būtu bijis žoskīs tajā laikā. Visu pusī dabūtu ciematu, man liekas. Vitu, ko tu vari burkšķēt? Tu zini, baigi foršā ballīte. Visi viesaistības mājās, un mēs esam tie, kuriem ir jāpaliek un jāsavāc. Mēs taču šoreiz bijām tieši tādi paši kā visi. Pēc maz varētu likties, ka tas ir tavs darbs un tev par to maksā. Wow, šokējoši. Apkopējai ir ķipa jāsavāc pasākumā. Damn, girl! Crazy. Ot, kā jūs tā pazemobļa pīzdēt jāstrādā jums savs darbs? Ritiņ, iespējams, ka šovakar tā ir pēdējā reize, kad es būšu viesnīcas pārvaldnieks. Citi mums pienesīs visu klāt. Ēdienu, dzērienu. Mēs vēl varēsim pabļaut, ka šitas šķīvis nav pietiekami tīrs. Ai, sasapņojies pārvaldnieks mans. No, kāpēc? Aivaram, tu domāji, kas iebilstams? Es esmu ideāla kandidatūra. Aivaram varbūt arī nav, bet Marta ne uz ko tādu mūžam neparakstīsies. Kāpēc tā? Varbūt tāds, ka tā ēd visu pēdējā laiku. skandāla ar bēdīgu slaveno striptīzu. Skandālu. Mēs viņai vairs sen neesam topā. Nu, liecies mierā. Beidz. Marta jāatratas pāriet. Tic man, redz, viņa taču mūs uzaicināja uz ballīti. Uzaicināja. Viņai Jau jāatrata Marta uzaicināja bērnus. Runātājiet, kā tu Martu ļoti labi pazītu. Vai tad Rita strādāja šajā viesnīcā? Viņa strādāja tajās stabulītēs par staļu čiksīti. Kāpēc viņa šeit palīdz saklopt? Es nezinu, vai tagad viņa strādā, bet viņa pēc tam strādās viesnīcā. Vispār Zentai šis nebūtu jādara. Uzkopšana. Nē. Par izvarošanu. Jā, viņa ir atlaista. Jā, viņa atlaista. Pareizi, jā. Ok, makes sense, jā. Tikam labi. Jā. Patiesībā viņa ir jauka. Ak tā? Kas tad te man nebūs grib viņu izfalšēt? Es vispār gribētu dzimumu aktoru Martu. Bez greizsirdīga. Sasapņojies. Tu esi aizmirsis, ar ko viņš šobrīd atrodas savā guļamistabā? Nu, bez. Nu, ja viņa lūdzu, lai... Bet kā viņš ād, krīt no mukas ārā, viss balzis. Un tev šķiet, ka Marta šai idejai ļoti pretojās. Es saku, ka viņš kūks Latviešiem liekas, ka ir normāli filmējoties ēst, ķipa. O, pagatavī būs kaut kas interesants. Kaut kas pisīsies, būs lēns Marta. Tas ir VIP numuriņš, šis ir VIP numuriņš. Nu tas ir tā kā... 2 stabu dzīvoklis. Jā. Viņi tad, ko tur ļerini bonzi? Viņa gaida, Ir kad dzejos viņš tās? beigs tur... Nu, ķīpa pasaku lasa.
To visi redzēja. Bļā, krīps, nāhuj, bļā. Viņš stāsta, kā viņa piedzima. Viņš stāsta, es iegāju tavu mātei. Mums bija 3 kustības uz priekšu un atpakaļ. Es kļuvu vājš un es izšāvu. Un tad bija šāviens. Un tad bija lielā sacensība. Un tieši tu uzvarēji viņā. 1 no miljardu ķipa. Jā, tu vinēji Pekinas olimpiskajās spēlēs, meitiņa. Meitiņa. Gan karalis, gan karaliene. Vasaras vieglas lietīgas. Es jau skumjās. Bļā, es tikai viņš ar to otru roku žņauju savu desu jau. Bet tur bija tikai, redzi, bet bija 3 vienāds mantas, tagad tikai 2 ir. Viņš šīs tev labas, bet neosaka. Beidzot parādījās princis. Princis izlīda. Atjāja. Atjāja, izjāja un aizjāja prom. Jā. Bļāģ, es nevaru. Viņš šādi točkā. Tad bija tā kā visā šajā milzīgajā stāstā šī trakā kadra, tāda padziļinātā jēga, ķipa, ka viņš lasīja. Kā viņš rīdīgi flirtē ar viņu, ķipa. Ar to bet, man liekas, mēs to jau zinājām jau kinda līdz šim, ķipa, bet vai te bija kaut kāda pievienotā vērtība šim šādam? Būs pisiens, karoči. Es ceru. Jā, bērnu ballēm es ceru, ka te būs nopietns trūkums. Riču, mēties 4 apus. Tu taču neatteiksies brītiņu pasēdēt ar mani. Es mīlu, ka viņiem katru reizi šmīga visu laiku. Viņš teica, bērnu balītēs ir trūkums. Bet, vienu mazu glāzi. Ne jau tas vienkārši pilnīgi skaidri jau iepriekš. Šās klausīsies, iedzēšu vienu glāzi, tieši izvarot Martu. Ja tu esi ok ar to, tad es iedzēšu tevi. Labi, pierunāju. Bet par to, ka Marta ar Leonu... Viņš tas man attāds. Tiešām Martu, jo viņa man nav radinies vispār. Īstenībā jā. Piegriezies būt muļķi lomā. Kāpēc uzreiz tā? Tāpēc, ka, bļet, tu esi akls nahuj. Aivar, es cerēju, kad mēs atgriezāmies Latvijā, nekā turpināju joprojām cerēt un gaidīt, kad Marta pirmkārt... Šādiem softbox tumšā istabā? Es cerēju, tad, kad viņa apmetās šeit viesnīcā, es turpināju cerēt un gaidīt, domāju, kaut kādu var būt pēc tam. Tagad tas varbūt ir beidzies ar Leonu. Viņas guļam istabā. Šisās pipelēs, fuck. Tā taču tas nebija. Ievēs, nebūtu tās 100 svinības. Viņa tādām cepurītēm. Tas būtu vēl rēcīgi. Tas būtu pie tērpiem klāt. Viņš ir tas džeks, kas tā kā 5 no rīta sēž vienīgais virtuvē, ķipa. Viņiem viens pats. Nē, viņiem bija 2 ķipa sēž virtuvē, vienīgi izdzīvojuši. Nē, īstenībā tāds vaibiņš tagad ir šobrīd, jā. Tāda sajūta. Interesanti. Gluži nebija, jā, tur bija vēl 3. bērns. Ieviņa. Viņi taču visi 3 ir gatavi ģimene. Man vispār tur vairs nevajag jaukties. Wow, tu kaut ko saprati beidzot, jā. Vispār jau es negribēju runāt par Martu. Es gribēju runāt par sevi un faktiski lūgt tev padomu. Padomu? Attiecībā uz ko? No kādu padomu viņš prasīs? Uz sevi. Bet, ja tu esi tādā sliktā gara stāvoklī, varbūt, ka šodien nav ar īstais brīdis. Ar mani viss ir kārtībā. Kādu padomu? Vari pasīties tam pumpām, kas man zolām uzmetušās. Tev liekas, tās ir pēc mūsu pēdējais reizes vecīt, man kaut kas savu kājas tādā kārtībā. Vari uzmest acīm, man tu sulojās. Es manī pēdējā laikā moku domu par vienu mirušu cilvēku. Saprot, jā. Jūs domājat mirušo dēlu, jā? Jūs domājat Michael Jacksonu? Nē? Tupaku? Nē, es domāju par pavisam citu sievieti. Tik sēdi, jā. Es domāju par savu mirušo sievu. Es domāju par citu sievieti. Okay. Pohu, bet tu šmar. Par automāti. Otto. Anitu. Automāti. Kā tev patīk, kad tev dzimšanas dienā vīrs uzdāvinātu braucienu uz Ēģipti? Varbūt shut the fuck up un sakārto to viesnīcu beidzot. Es varētu nopirkt tādas kurpes, kādas man patīk. Un ja man nebūtu jādomā vairs par kredītu. Vai tās ar sprēļu kurpes, jā? Nedomās. Mēs nocēsim kredītu, mēs nopirksim vēl mašīnu. Tu zini, es tev es katru mēnesi uz krūtīm nobeigšu. Pārvaldīju naudu, tev pirkšu jaunu kurpi pāri. Gribi?
Bet tas ir neizbēgami. Es nezinu, kāpēc. Mēs streamējam katru pirmdienu, trešdienu gandrīz vai. Mums nekad nešajās tik seksuāls lietas ārā. Bet, kad mēs sākam skatīties šito hujātu non-stopā visu laiku. Šeit ir es tā kā vispār, what the fuck, huņu. Visu laiku, bļā. Tas ir insane. Drāmas seriāls un tur visādas trakas lietas. Čau, balodīši. Piedodiet, ka iztraucēju. Es gribēju pajautāt, vai... Var pievienoties? Viss tā plātīgi paliks. Ko tu nē, tad, kad viss bija uz galvu, tagad viss aiznests pie Mildas uz virtuvi. Ko tu dienas neko stāv kūku uz galvu? Labi, īstenībā es nenācu pēc riemā. Vienkārši gribējās ar kādiem pāris normāliem cilvēkiem parunāt. Un pēc tam, kad visu tā fazāna staipītāja ģimenīte Pēters un ir aizvilkušies projām, mājās man tāpatās neviens negaida. Es saprotu, tagad iet uz to virtuvi vai neiet? Zini, ielēmi kaut ko. Pietiks ar to. Viņš pat nav skaidrs. Priekiem vai bēdām? Kā tu viņiem prieku vai bēdas? Ja kurā gadījumā viņš šobrīd tā kā neizdara viņiem pakalpojumu, viņš burtiski dara savus darba piedāvājumus. Jo, tas piedāvājums, bet darba pienākums, jo viņš burtiski bārmanis un viņi atnāca vienkārši klients papacīja viņu ieliet šotu. Tas ir, Tu, bļaļ, ēdīs, dirsīs vai ko tu darīsi? Sakot, skuķis man pasūtīs vienu māju tālāk, kā tu pats zini, tad mans jaunreceptais papacītis tagad sāc interesēs par manu māti, kuru pats novedis kapā. Savu tam līdzīgi. Skaidrs, ka jādzer, te jādzer. Tu zini, tad jau es laikam došos. Izskatās, ka jums te veču sarunas un tā. Bet šie bija labāki laiki. Cik es pēdējā laikā pamnīs, tu esi mūsējies čomas klausies. Un... Tas ir forši pupi, kas pēc tam varētu apriecāties. Šie bija labāki laiki. Var just to atšķirības ar tagad un tad, jo mūsdienas viss tur kaut ierobežojumi, jaunu likumi, šmīgi aizliedzam. Šeit filmā vienkārši katru reizi, kad ir iespēja, ielej šmigu par prieku pēdām, pohoju, labi, slikti, ielej, izdzersim, iedzersim. Tā mentalitāte latviešu alkašu ir jūtama. Tu zini, ja tu novāktu roku no manas sievas, mēs varbūt varētu arī pasēdēt trietā. Oi! Tas arī bija jādomāts. Oi! Gunāts alfā iekāpa tagad. Jā. Koliņu ielēja. Puišo. Vēl viens šotu Jā, laikam jau tā nebija. Tā varētu būt. Doma uzbāzties ar savām pārdomām tev. Nē, kad tev savu problēmu pietiek. Ar mani viss ir vislabākajā kārtībā. Tiešām nevajag uztraukties. Es kārtībā reiz esmu pie sasīstas silas, bet es protu ar to tikt galā. Jūs gribētu par Anitu parunāt. Es tiešām uzmanīgi klausos. Ko tad man tagad? Vajadzētu atgulties un aizvērt acis. Ok, ja jums tā ērtāk, nekāda problēma. Nē, es smējos. Kā tu pēdējais dzīvā vilki baltas bikses? Man nav vajadzīga psihoterapeita. Es liekas, nekad. Jā, man nebija vienreiz. Nē, es taču arī nemēģinu uzmesties par dakteru. Nē, sievietēm liekas, tas normāli, jā. Bet vīriešiem tas dīvaini. Nes dīvaini, bet vienkārši reti tā notiek. Gribēju paprasīt jums, kas īsti bija automāti. Vienkārši nebija tādas izdevības, un otrkārt man likās tas tāds pārāk personisks jautājums. Jā, un arī sāpīgs. Kāpēc? Kopš es zinu, kas bija automāti, mani moka vainas apziņa. Lauka bija. Vēl pirms es aizbēgu uz Angliju. Aizbēgi? Jā, starp citu par to bēgšanu es biju dzirdējis. Tas ir par to bēgšanu es biju dzirdējis. Jā, daži tā dorotīt kā dažreiz. Tagad tos bērnus taisot, laikam tev jau beigt vajag kaut ko tādu man teica. Tik tenis turnīra laika? Jā, toreiz es startēju zem bijušās Padomju Savienības karoga, un pēkšņi man piedāvāja palikt tur otrā pusē. Man likās, ka otrais vairs tādas izdevības nebūs. Kāds statīva aiztiek? Tā es pametu visu savu iepriekšējo dzīvi. Vecākus, brāli, kāpēc kameras kustās? Un Anitu. Man nebija mazākās nojausmas, kā Anita ir stāvoklī. Vienkārši tas, ko man piedāvāja. Slavu, naudu, jā, un arī brīvību galu galā man tas viss tai brīdī likās svarīgāks par vienu parastu latviešu meiteni. Es saprotu, neticu, ka viņš bija labs tenisists. Cik es saprotu, tagad tā vairs neliekas, jā? Diršana. Viņš bija penisists. Laikam, jā. Tagad man liekas, ka es toreiz izdarīju lielāko kļūdu savā mūžā.
Bet kāds tajā filmēšanas telpā ir ielaidis kādu, kuram patīk bulciņas garšojot, bļē, tur kāds visu laiku liek soli un tās kameras kustās, bļē. Apdomājies, kamēr vēl nav par vēlu. Es teicu, nekādu diskusiju mūsu kāds var sadzirdēt. Tu nesaproti, ko tu dari. Tu neesi redzējis liegiņus, agresijas liekums. Tu pat nestādies priekšā, ko tas nozīmē. Viņš pats, lai sapīšos iekšā. Tici man, dari, ko grib ar viesnīcu, tikai lūdzu atstāj viņu slimnīcā. Aleks! Stulbeni, ko tu te dari? Stulbeni. Bet tam vēl tādā solidā kompānijā. Pagad, viņš viņus nāk pazīst. Jūs esat pazīstami? Viņš nostačīs. Mēs tikko iepazināmies. Kundze man pastāstīja, ka viesi paši var ņemt atslēdziņas. Citādi es te būtu stāvējis visu nakti. Jā. Un tu, ko gribi teikt, ka tu paliec Petersona viesnīcā? Ko tu esi bies palicis, vai? Čipa tur baigi dārgi, jā? Paldies jums par izpalīdzēšanu. Nav par ko. Nu, es jūs vairs neaizkavēšu. Jums savi ceļi, man savi. Visu labu. Jums savi ceļi, man savi. Katrs tikai sadalīst. Celiņas ir uz galda, tas tā nobērts. Viens koku, viens vitamīnu ņem, bet nemaisa kopā savu starpā. Viņa aizgāja pa vitamīnas pēc. Tagad pastāst viss, kas ir noticis, kas ar tevi ir noticis tāds. Pagaidi, cik sen mēs neesam tikušies? Kāds gadiņš varētu būt, vai ne? No? Vau, tu pa gadu sakarāji uzvalkam? Damn, son, what the fuck, večuk? Aizvesīs tagad meiteni gulēt un pēc tam ies uz lielo gultu. Čas, vēl es reibas nosnokšu sīkā gulēt. Tā arī izskatiet. Parūk atstāja. Nu, viņi izģērsies vai ne? Nē, paļabom, nē. Kur viņš bļāj, koridorā nolika to sīko, vai ko viņš izdarīja? Viņi uz grīdas. Nav iztabiekas. Koridorā uz grīdas vienkārši. Oi, kas tagad notiks? Nu, jūs tā kā komunicējat arī kādreiz, jūs tā kā runājat? Viņš sūkā viņa pirkstus, what the fuck? Fetišs vajag kaut kāds. Ģaģa, končāju. Tas bāz man līdz dūri mutē. Viņš ir piesūties pie pirkstiem. Viņš sūc tos īkšķus ārā, tur sulu mēģina izspiest. Oi! Viņi hujašķi, bļa. Tas tupelīts un patīk. Jū. Damn, girl. Damn. You go, girl. Viņš līdz taisēs. Get that dick. Viņa tāda viss, es jau beidzu. Nē, tas man vairāk. Viņš aiztaisīs līdz durvis ciet, skatieties. Viņš aiztaisīs. Īstenībā tas būtu ļoti labs kadrs. Tas būtu ļoti labs kadrs, jā. Es atceros, man liekas. Nē, viņš jau apsedz un aiziet projām. Tas būtu ļoti. Es neesmu noņēmis kosmētiku, ko dar? Nu? Viņa tāda, tu redzēji, ka man ir apaupī? Jā, viņa kurpis kājās ir jau projām. Ja viņš neaiztaisīs durvis. Viņš aiztaisīs durvis, bet aizmirst, ka viens filmētājs joprojām ir iekšā istabā. For real? Viņš ir gejs, bļē. Tas bija tā kā nepareizākais gājiens, kādu varēja šajā brīdī izspēlēt. Nu, tu vecīt gan nesmējies, klausies, ne tu. Šodien strīms? Normāli uz jautājumiem atbild, ne tu. Ko tu dari vispār? Tā ir sanācis. Bet varbūt tev ir kaut kāda sūdi, varbūt no kruķiem slapsties, varbūt tev jurista padomu vajag. Nu, bet es taču to nezvanu katru reizi tikai tāpēc, lai no sūdiem tā kā izvilkt ārā. Labi, tas ir tikai jautājums. Profilaktiskos nolūkos. Nu. Ok, tādos nolūkos varbūt tu varētu mani aizvest tagad uz kā tuvējo bāru un uzsaukt kā dzērienu, un tad mēs arī parunātu par to, kas dar šajā te uķī vispār. Tas būs diezgan garš stāsts. Ok, nu labi. Jebkurā gadījumā es ar šovakar vienam pārītiem izjaucu vakaru un zini kā, negribējies vienam galdot uz mēnesi un domāju, varbūt ar tevi parunāt, bet labi, es neuzbāžos, varam to darīt arī citu reizi. Jā, labāk citu reizi. Kādu citu dienu? Labi. Nav problēmas. Tas tēls atvērt tik atstums, viņam būtu vienkārši jāuzlīdz pašnāvība un būtu vieglāk visiem, man liekas. Nu, kā tēlam, ne jau kā cilvēkam īstenībā. Viņi visi atstum, viņa sences atstum, sākumā viņa atstum, viņa čoms, viņa atstum, tā kā tā fucking viņa čiksīte, visi viņa atstum, non-stopā viņa atstum, viņš ir tā kā tik dziļā depresija, viņa būtu jādzīvā, kad žoska ir vienkārši. Labi, pasākums beidzās un tam līdzīgi. Sazvanamies, numuriņš tev tas pats vecais, vai ne? Jā, nekas nav mainījies, tā kā... Sijā!
Aivar, bet, nu, ja godīgi, ja jūs toreiz būtu zinājis, ka viņš atkal būtu redzīgi, būtu bijis kāds, un jūs biksēm sēžā, bet divi. Ja godīgi? Viņš jau tā kājas atpūs. Baidos, ka būtu rīkojies tāpat. Bet tad ko tagad nožēlot? Tikai to, ka otru tādu meiteni es dzīvē vairs nesatiku. Jā, es vēlāk apprecējos ar angļu meiteni. Zaini, tu vispār mums vienoja tenis, mīlestību uz zirgiem. Piedzim dēls, bet tas viss bija savādāk. Nu, pagaidiet, ar katru sievieti savādāk. Piemēram, man tā kā ar Martu, man ar vienu citu nav bijis. Varbūt, ka viss vēl nav kārtosies. Diezgan žoska. Vairs nē. Bet kāpēc tā domā? Varbūt tāpēc, ka viņš vienā istabā ar Leona kopā. Pasaku. Bet galvā, es pie tā esmu viņu pieradinājis. Ja viņi nevar aizmigt, ja viņa nepalasa priekšā. Es to ļoti labi zinu. Jūs domājat, es viņai neesmu pirms miega lasījis pasakas 100 reizes. Kas jums zvanīs? Ne jau Marta. Marta. Kāds sakars? Jā, ne jau viņa tagad uz Hodines fona ķipa meklēs, kad uz plānus B, C un D. Es nezinu. Tas būtu fakt ap, ja viņa tagad ir palika Hodine, viņa neizpista ķipa Leons. Nē, tad tu vari pieskatīt, Ievu, man jāaiziet. Nu, tas būtu vēl ok. Bet ja viņa prasīs, tad viņš nāk un tā kā pastamies. Viņas slapjumu izācstē, tad dēm. Jā, es esmu viesnīcā. Kas par lietu? Nē, es varu ieiet, jā. Vari man ieiet? Viņš tāds, jā, es kinda, ķipa, varu, jā. Kas tad var notikt? Droši vien vajag kādu, kam paraudāt uz plecu vai pasūdzēties par Leonu. Bet viņš aktīvi skrien pie viņas. Es atvainojos. Viņš to cer par uzvilku atpakaļ. Jā. Klon. Paldies, Rihard. Šāds palīdz turpināt. Es ļoti ceru, ka viņš aizies tagad pieskatīt vienkārši. Jā, viņa var pieskatīt, man jāaiziet vēl un Leonu papisties bišķi. Jāaiziet atzīst. Tu vēl rosies, krustmami? Ko tu gribēji? Es gribēju piedāvāties aizvest tev uz mājām. Viņa tā, bļaļ, es te dzīvoju. Kas ar tev uznāca? Štāv pikloja? Kādā ziņā? Man saldumu garšo. Nē, es jau ne par saldumiem. Kas tad? Kāpēc tu tā pēkšņi piedāvājies man vest uz māju? Un kas tad tur liels pirmo reizi, kad es vedīšu tev uz mājām? Nē, nu nav jau pirmā reize. Es tikai domāju, tev tomēr pajautāt, kāpēc tu neesi tur? Kur? Kāpēc tu Martā? Es domāju, ka tu šovakar būs Martā. Visi domāja, ka tev būs seks ar Martu, bet tev nav? Es ieviņai palasīju grāmatu. Iedod patāstīt to dzimlocekli savs? Nu kā tā ir? Nu kā? Nu, Leon. Kāpēc viņš ir savs? Es gāju no Elziņas, lai būtu kopā ar savu bērnu māti. Nē, vienkārši aizgāju. Nu, zini, tad es vairs neko nesaprotu. Nu, kas tur ko nesaprotu? Nu, kas tur ko nesaprast, krustmāmiņa? Ko ņēd? Redzi, ir tā. Skeks? Vistu. Jādzīvā ar kādu kopā. Kāpēc tu iedomājies, ka man būtu jāskrien no vienas sievietes pie otras sievietes? Nu, bet tā cilvēkam arī vienmēr cilvēks meklē otru. Meklē. Bet ja tas cilvēks visu laiku pieļauj vienu kļūdu pēc otras, ko tad? Tāpēc ir jāapstājas, jāpadomā pirms pieņemt lēmumu. Jā. Ja es atkal kļūdīšos, nodarīšu pāri otram cilvēkam. Nu, tad tu ēdīsi to kūciņu? Nē, es neēdīšu, es vairs negribu. Jesus Christ. Aizēja pačko, kas notiek Martas istabā, bļa, tur aizgājis otrs fujiks pie viņas. Crazy. Bļā, nahu visi viņu valk. Bet es tagad sāku atcerēties to prikolu, ka kaut kas teica, ka būs razieps šajā sērijā, tāpēc es sāku jau tagad domāt lēnītēm, kāds būs tas razieps. Jā. Sveiki! Nu, bļa, nu, māte, neizsāc šos prikolus, bļa. Sveiki. Paldies, ka tu atnāci. Nu, ko, tas jau tepat bija. Es biju pie Aivara. Viņam gribējās par jaunības dienām parunāt, zin kā. Viņi iztaismēja savu parūku? Tu jau vari tāpēc man zvanīja, ja? Kāpēc? Nu kā, gribēju parunāties ar kādu saprotošu cilvēku par dzīvi? Nē, par dzīvi nē. Es tik saprotu, ka mēs neatvadījāmies. Kāpēc viņas sending mix signāls? Iedūra, bļa. Nu jā, tas mix signāls, tas fuck, jā. Varbūt iesgulēt iekšā manī? Viss? Nu, viss. Kāpēc viņai tās 3 mantiņas ir rokās vēl? Labi. Es nesaprotu. Viņam tagad, kas man ir jādara? Viņš tik confused, tik es, jā. Kā tev šķiet, ja viņai patika balīt? Ko viņa dara? Skaties. Reāli, Viņa sadzērusies? Bet nē, viņa varbūt ir piempīda drusku, jā.
Pagad, tiešām tikai ar labu nakti? Bet, nē, labi, pirms kaut kas notiek, bet tas ir fakta aptakā. Tas viņa kā tēls nav normāla, jo viņa ļoti gribēja Leons, viņa gribēja pēc tiem kadriem, ka viņa smaidīja, ka viņš viņu tur nolika gulēt, ka viņa vīlās, ka viņš aizgāja projām, tā vilšanās kadrs. 100% viņa gribēja, lai viņš viņu izpišķi. Un tagad viņa nedabūjas, viņa vadās tīri tikai uz hormoniem, uz hornines. Emocijām. Viņa vienkārši grib seksu non-stopā, viņa ir tā kā nymfomāna. Ja viņa tagad kaut ko, bet ja viņa darīs mūvus, viņa ir nymfomāna vienkārši. Nu viss, viņa ir nymfomāna fucking. Ko viņa teica? Un paldies tev, ka tu biji blakus. What the fuck? Iedod viņam buču un tu būsi. Gribēji man satikt šovakar vēl? Nu, bļaļ, kas notiek? Nu, dē. Viņa sniedzās pie viņa? Man liekas, ka jā. What? Ko tu dari? Nu, tagad viņam ir stojaks, viņam jāiet projām. Nu, kas tās? Varbūt viņai patīk mocīt cilvēkus. Viņš tik happy. Bļāč. Un viņa atkal ir sēdi, viņš neuztvēra mājienu, viņš atkal neizdarīja mūvu, un viņa atkal ir sēdi. Gunār var atnākt uz istabu viņu? Viņa tagad palika Gunārs vai Oto tikai viss, dan dīli. Nē, nu vēl ir Mieriņš. Mieriņš, jā. Nu, ir pāris svarīgi cilvēki palikuši. Aivars vēl, tas ir variants D, jā. Kāpēc viņa bučo visus es saku, viņa ir nymfomāna. Viņa ir nymfomāna. Elektroluks leduskapis. Fuck. Viņa īstās slima, jā. Viņa ir slima. Viņa īstās norāda. Čau, mamu! Ak, mans Dievs. Jā, viņa ir garīgi slima. Ak, mans Dievs. Mama! Līgiņa? Kā tu te gadījies? Nolēm jums reliks. Viņa maz ļoti tādāk, tur uz nepareizā pusē. Jā, viņa ir pilnīgi normāla sieviete. Jā, viņa nav slima vispār, all good. Jā, bet ziniet, kas ir? Redzi, tu tagad tā kā nospied pauzi, pasies, kas tur ir rakstījis. Tas nav par šo sēriju, tas par nākamo. Viņi sapisās kaut ko varbūt. Jā, un tāpēc iespējams 20. sērija īstenībā krīt. Varbūt, bet vienkārši fakts kā tāds, ka šī bija, it kā nekas baigi tāds nenotika, tā bija dīvaina sērija. Nē, nu bija dīvains pāris, bet vienkārši tas, ko es sapratu, galvenais, ko es apstiprināju sev šajā sērijā, tas, ka vienkārši Marta nav normāla, viņa ir tīra nymfomāna, viņa vadās tikai tīri uz seksuālām kādām emocijām. Jā, un vienkārši uz emocijām, tā kā viņai uznāk un visu viņai tagad tur. Viņa pohļi, kas viņa pīš, galvenais, lai kāds viņa pīš, tipa. Basically. Basically. Reāli viņa tā kā still grib tā kā kaut kādu affection no cilvēku, kurš viņu tā kā gandrīz izvaroja. Jā, nu viņa gribēja attempts number 2. Nozīmē, ka viņai kaut kas nav. Nē, tur psiholoģiski kaut kas nav. Ka viņai kaut kas nav ar galvu kārtībā. Anyway, šī bija 20. sērija. Paldies, bye. Jā. Par ko? Tagad palīdzēja komentēt. Jā. Un uzspiežat subscribe, jūs jau zināt. Es tā dzirdēju, jūs neuzskatīsiet subscribe, tad Marta pie jums neatnāks un nepacīsim seksu. Jā, bet jūs jau gribat, lai viņi atnāk. Tāpēc, jā. Ja nebūs subscribe, atnāks Gunārs. Jā. Un vēlreiz sveicieni jaunajam pārim. Jā, apsveicu. Jā. Ceram, ka jums viss tur notiek labi. Ir forša diena un vakars un nakts. Jā. Un tiekās nākošajā ugunsgrēkā. Nezinām ar ko, bet ar kaut ko, jā. Atā, vai...